dienā, kad visā Latvijā norisinājās lielā talka, Vaboles pagasta kultūras namā uz ikgadējo tautas muzikantu saietu pulcējās tautas muzikanti no malu malām. Šogad uz Vaboli bija sabraucis īpaši kuplas dalībnieku skaits, ne tikai no blakus pagastiem, bet arī no tuvējiem novadiem. Saieta iniciators un muzikants Artūrs Uškāns teica, ka ik gadu muzikanti jau paši zina, ka Vabolē tie varēs tikties, lai kopā saspēlētu. Te ir tā īpatnība šiem svētkiem, ka katru gadu arī tie, kas bijuši, viņi jau paši piesakās. Mēs jau praktiski nemeklējam muzikantus šiem svētkiem. Bet šogad ir piemēram muzikanti no Rēzeknes, no Dagdas, arī tādi, kas ir pirmo reizi šajos svētkos. Šeit redzam arī ne tikai jau akordeonu armonikas bajānu, bet arī kaut ko citu dzirdēsim šodien. Jā, mums ik reizi pārsteidz, kad atbraucu šeini, pārsteidz dzejnieks, dziesminieks Vincents Kūkojs. Un šogad viņš ir atbraucis ar muzikālo apvienību, kas saucas Trikmīns. Jā, un tur ir basģitāra arī. Es arī biju drusiņi pārsteigts, bet nu, tie ir tautas muzikanti. Tautas muzikantu saiets neiesākas visar koncertu, bet gan ar tradicionālo ikgadējo meistardarbnīcu, kuras laikā muzikanti viens otram stāsta par saviem instrumentiem, par to, kā iemācījušies spēlēt un rāda savus mūziķu klifiņus. Bez saieta ikgadējiem dalībniekiem šogad bija atbraukuši arī jauniem. Mums ir jauns cilvēks, piemēram, kurš ir atbraucis no Palupes pagasta un kurš mācās Vestēva spēlēt tās dziesmas. Vestēva spēlē bajānu, puisi spēlē akordeonu, bet viņš apgūst to, ko ir spēlējis Vestēvs. Ir, piemēram, viens no muzikantiem, kas ir ieradies šeit no Daugavpils un kurš spēlē 4 gadus tikai. Bet uz jautājumu, nu kā tad viņš ir mācījies, vai ir bijis kā skolotājs, vai noskatījis. Viņš saka, jā, mācījos YouTube, piemēram. Jā, nu tā kā mūsdienās arī top ermoņisti, jā, bet tagad jau var mācīties no datora, piemēram, spēlēt. Šeit stāstu ir daudz un dažādi, un katram savas lielākā daļa no tiem muzikantiem ir sākuši spēlēt 10-11 gadu vecumā. Viens no saieta uzdevumiem ir popularizēt tautas muzicēšanu bērnu un jauniešu vidū. Šogad muzikantu saiets bija apliecinājums tam, ka spēlēt mācās arī jaunā paaudze. Tā, piemēram, kalupietis Jānis Strukis atbrauca ar 2 mūzikas instrumentiem – gitāru un akordeonu un nospēlēja 2 jautrus mūzikas gabalus. Tam, ka spēlē jauni, ir arī jau pieredzējuši tautas muzikantu nopelns, un tādu nav maz. Kapellas broļi latgalīši muzikanti Antons Rutka, Donāts Mileiko un Pētris Sverabs no Dagdas parādīja īstu klasi, spēlējot akordeonu, harmoniku un gubeni. Kā esat mācījies? Pašmācības ceļā nebija, kas pamāca, vienkārši viens pats. Es tur mācījos, vēl kādreiz bija tādas armonikas viņas senā laika. Viņas uz priekšu vēl tādas skaņa, uz otru pusi atkal cita skaņa. Nu, bet vēlēšanās bija, 10 gados es jau spēlēju, kādreiz bija kāzas un kāzu tādas tomoči. Ot mani ielūdza par muzikantu, kāds man lepnums bija, kā es nezinu, es varbūt augstāk par koku varēju lekt. Ot tā es no 10 gadiem varbūt agrāk šeit ot mazliet spēlēju, šī baltai dienai. Patīk man muzika, muzikanti patīk, i muzikantes arī patīk. Kādu muziku patīk spēlēt? Pamatā es šito, ko es iemācījies no veciem muzikantiem. Latviešu, man ir reportāžs latviešu, latgaliešu, baltkrievu, krievu un ukraiņu melodijas. Tāpēc, ka pie mums daudz nacionālā tāda, kā saka, latgalē cilvēki. Un paskatoties uz pašu kompāniju, jo bieži sanāk spēlēt kāzas nospēlēt, un kādas dzimšanas dienas, vai teiksim, pēdējā laikā mēs spēlējam trietā šito te pensionāru vakarus, paskatoties uz tiem cilvēciņiem, tātad tur ir baltkrievi, krievi, un gribas, lai visiem būtu patīkami, un ieraujam tādas dziesmas, kā lai visiem būtu jautri. A, ja jautra kompānija, tad ir muzikants jautrs, ir rītoja kociņa.
Vāboles pagasta pārvaldes vadītāja Aina Pabērza koncerta noslēgumā pasniedza pateicības rakstus par piedalīšanos un muzicēšanu visiem sajieta dalībniekiem. Visa pasākuma garumā skatītāji aplaudēja un dziedāja līdzi, pavadot tautas muzikantus ar skaļām ovācijām. Nākamgad tautas muzikantu sajiets Vabolē notiks jau 13. Reizi. Savukārt šogad, 22. maijā, visi tiek aicināti uz Vabolas vasaras svētku sadanci, kas kā katru gadu kopā pulcēs gan vietējos, gan arī ciemiņu deju kolektīvus. Olga Smane, Guntis Kaminskis, Latgales reģionālajai televīzijai.